Runa ir par multimediālu izrādi, gaismas raksti, kur rādīsim un spēlēsim un dziedāsim laikā no 18. līdz 21. janvārim Latvijas Nacionālās bibliotekas ātrijā, kuru jau vairākus gadus veidojam kopā ar brīnišķīgu dombiedru grupu, kurā ir komponists Mārtiņš Viļums un otrs komponists ir Šipsi, kur tekstus ir sakārtojuši Kārlis Vērdiņš un Ilmārs Šlāpins. Šī darbā ir ļoti daudz izmantotas arī latviešu tautas dainas. Un šīs izrādes režisors ir Viesturs Mēkšēns. Uzvedumā piedalīsies tautas instrumentu grupa un vēl daži citi pieaicināti mūziķi, arī pats Šipsi un, protams, Latvijas radiokors. Šeit būs arī vairāki dejotāji un aktieri. Izrādes telpa, izrādes spēles telpa būs viss Nacionālās bibliotekas ātrīs, tad mēs to nesadalīsim skatītāju un izrādes zonā, bet mēs apgūsim visu šo brīnišķīgo arhitektūru, visu šo brīnišķīgo telpu. Un mēs stāstīsim stāstu par to, kas mūsuprāt ir tas pats svarīgākais. Kas mūsuprāt ir pats svarīgākais, domājot par savu valsti. Sava nacionāla valsts, sevišķi mazai tautai, kāda esam mēs, ir milzīga nenovērtējama bagātība. Valsts ir tā telpa. Valsts ir tas mehānisms, tas aizsardzības mehānisms, kurš ļauj katram tās iedzīvotājam, katram demokrātiskas valsts iedzīvotājam realizēt sevi pa īstam. Būt tādam, kādu mēs esam, varam un vēlamies būt. Un tas ir ārkārtīgi daudz. No vienas puses. No otras puses, šī valsts, kas ir arī kultūras telpa, dod mums pūrā nenovērtējam dārgumu, kas ir mūsu kultūras mantojums. Šī kultūras mantojuma daļa ir tas, ko mēs saucam par mākslu, kas ir mūsu fantastiskie folkloras dārgumi, gan materiāli, gan nemateriālās formās, kur ļoti daudz tādu vērtību, kuru dziļums īstenībā nav aptverams. Un no otras puses, tā ir kultūra tādā plašākā izpratnē. Tas ir tas kā veids, kādā mēs dzīvojam šeit, šī valstī. Kādā veidā mēs viens pret otru izturamies. Kāda ir mūsu dzīves sajūta, ja tā var teikt. Divi teksta avoti un divi komponisti. Tas jau pats pa sevi norāda, ka šī darbā ir tādu divu līniju vai divu pasauļu mijiedarbi. Ar dainu tekstiem strādās komponists Mārtiņš Viļums, kur mēs ļoti labi zinām kā brīnišķīgu avangardu mūzikas meistaru. Mazāk zināms ir fakts, ka Mārtiņš ir ļoti zinošs etnomuzikoloģijā. Viņš pats spēlē tautas mūzikas instrumentus un viņa teorētiskās zināšanas ir šī jomā ir ārkārtīgi plašas. Man šķiet, ka šī ir pirmā reize, ka viņš šīs zināšanas realizē savā ordinālu muzikā. Tātad Mārtiņš raksta mūziku, kas ir saistīta ar dainām par kāpšanu garajā pupā. Un Šipsi mūzika ir saistīta ar Ilmāra Šlāpina tekstiem, kas ir par to, kādi mēs esam šeit un tagad. Un tad šīs tad divas jomas tā kā tādā DNS spirālē savijas kopā, tā kā tas mūsuprāt ir arī dzīvē. Mums ir tas, kas mums ir dots no mūsu vecākiem, no mūsu pagātnes, mūsu pieredze. Un tad ir šis brīdis šeit un tagad, kurā faktiski mēs paši, balstoties uz savu zināšanām, balstoties uz savu pieredzi, balstoties uz savu kultūras mantojumu, veidojam šo savu dzīvi, šo savu valsti tādu, kā spējam un kā gribam.